Jā. Nu, ko meitenes, atkal kādu reizi mēs tiekamies. Mūsu slavenais teiciens, atkal esam, cik mēs esam. Jā, paldies, ka atnācāt šovakar. Ir jau zināma tēma, jā, par oliju lapām esam runājuši daudz un dikti. Jā, bet ir tagad laiks un augusts sākās. Tad augustā mums vajag drusku piezemēties, tāpēc arī ir zemes meridiāns. Jā, un zemes meridiānā mums vajag ar kuņģīti pastrādāt un balansēt mūsu kuņģi. Līdz ar to arī visu pārējo sakārtot un jāstrādā mums ar detoks. Kā jau zinat, mums ir mūsu dārgās skaistās oliju lapu ekstrakti. Jā, ir ar stīviju. Šoreiz vispirms parunāsim par šo, un tad mēs to otru parunāsim. Par ko tad viņš mums dod un kas viņā tur ir iekšā. Tā tad oliju lapu ekstrakts. Mums, protams, vienmēr sakam un stāstam, es arī vienmēr saku arī savām meitenēm, kad ir tomēr jāpasaka, ka tomēr viņš ir uzturu bagātinātājs. Nezinu, kāpēc visi grib teikt, ka tās ir zāles. Nav, tie ir uzturu bagātinātāji, kuri balansē mūsu organismu un palīdz mūsu profilaksēm. Tikai, jā, tā tad, bet balansējot un sakārtojot, arī viņš dod to ārstniecisko efektu, jā, jo mūsu bioloģiski aktīvās piedevas ir uz augu balstu bāzes, jā, pilnīgi visi. Daudz komponentu iekšā katrā bāzē un katrā produktā, jā, un tāpēc, nu, vat ir tā tomēr katram ir jāpasaka. Zinām, kad ir bez ķīmijas, bez kādu piejaukumiem, bez piedvielām, jā, tas arī ir jāpasaka, jo tiešām ir šīs te augu ekstrakti, jo Turcijā nevar būt ar ķīmijām un ar visādiem papildus, jo atgādinām vēlreiz visiem, kam mēs stāstam, un arī pašiem jāsaprot to, ka mūsu kompānija ir Turcijas valsts līmenī. Valsts, Turcijas valsts mūsu kompāniju atbalsta un ir viņš ļoti spēcīgā statusā. Tāpēc ar mums ir produkts ir kvalitatīvāks un ir kontrole ļoti liela mūsu produkcijai. Tātad runāsim par oliju lapu, par stīvī. Tātad oliju lapu ekstrakts šajā ir 40%, tad ir dejonizēts ūdens 30%, augu glicerīns. Tad ir augu kālijas sorbināts ir 0,1, tas ir domāts tikai tam klāt, lai savienotu vienu ar otru komponentu. Un, protams, ir šajā komplektā ir stēvija. Jā, tur viņa ļoti, ļoti maz, bet tas ir domāts vairāk tā kā nervu nomierināšanai, pēc tam stāstīšu tālāk, ko viņa dara, bet ļoti, ļoti, kā redzat, 0,1%. Sākšu ar lietošanu. Lietojam pieaugušajiem par 20 pilieniem 1 mililitru uz pusglāzi 100 mililitru. Ir starpības starp citu, starp šo oliju lapu un to mūsu pamatoliju lapu ar pielietošanu. Vajag atcerēties. Šo te ar stēviju mēs dzeram uz pusglāzi ūdens, ja? Noteikti ir iesaka un ir arī vajadzīgs, viņi tomēr katru reizi nostājās šie te ekstrakti, un viņus tomēr vajag drusku tā samaisīt, sakratīt, ja? Pirms tās pipetītes vilkšanas. Ja? Tā tad, un kā jau redzat, ir obligāts sertifikācijas numurs. Tas ar tomēr es uzskatu, kad es sapratu jau pēdējā laikā, ka tomēr tas ir jāizstāsta, jāpastāsta, jo cilvēkiem tas interesē, kāda ir kvalitāte. Ja? Tad mēs iesim tālāk, runājam par tādu oliju lapu ekstraktu. Ko tad viņš mums dara? Mūsu oliju lapu ekstrakts ir vairākas kompānijas, kur ražo. Bet mūsējais ir tāds atšķirība, ka viņš ir ūdenī šķīstošs. Tauku ekstrakts, tātad eļļainas ekstrakts ir izveidots, kur šķīst ūdenī. Ja? A, D un E un K vitamīni klāt.
nepiesātinātās taukskābes, tātad olīnskābes, linsēklas, linskābes, ja, kuras šim augam piemīt, un uz eļa bāzes ir šīs te skābes, viņas darbojās organismā drusku savādāk. Ātrāk uzsūcās, šūnu līmenī uzsūcās, un arī C vitamīns ir, ko jau oliju lapā pašā ir viņš ļoti daudz iekšā, ja, tad viss tas ir saglabāt. Hestilīni, tātad biofenolvaīdi, ja, kuri stiprina šūnu membrānas. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Aizsargā dermas matrices, sastāvdaļās ir kalogēns un elastīns. Tas ir pašā oliju lapā. Ja, un tas arī ir šis te svarīgais, jo mūsu šūnā ir vajadzīgs kalogēni. Mums ir vajadzīgi šīs te skābes, kuras šūniņus lai stiprinātu. Ja? Ne tikai attīrīt un darbotos, bet arī stiprināt. Un tāpēc arī šis te ir atstāts, jo viņš ir pierādīts to, ka oliju lapā viņš nav kaitīgā viela, ka viņai stiprina tieši un darbojās pareizā virzienā. Ja? Un ilgtermiņā viņš neko sliktu mūsu organismā nedara. Ļoti spēcīgs ir antioksidanti iedarbība pašai oliju lapai. Dod ādai spēju pretoties pret novecošanos. Tad, kā profilaks, kā jau mēs pirmīt runājām, jau ilgstoši varam lietot un nebūs nekas slikts. Oliju lapa ekstrakts ir spēcīgs arī pret grumbu, pret vīrusu, pret sēnīšu un pret parazītu līdzekļus. Gan šis, gan pamata mūsu bez stēvijas arī otrs, par ko mēs vēlāk runāsim, ja, tur arī šis te pat par sevi oliju lapa dara tādas labas lietas. Stēvija ir pirmā un otrā tipam cukuru diabētam, aptaukošanās, hipertensijai, sirds un asinsvadu slimībām, aknu žultspūsu slimībām, saaugstēšanās, karies, perikardītas slimībām, profilaksei, ārstēšana un dietiskā uzturu atbalsts. Tāpēc šeit ir stēvija. Ar šādām problēmām labāk lietot šo te stēviju. Ir sevišķi asinsvadīt, sevišķi sirds. Jā, protams, vispārējais un cukuru diabētam. Tomēr, jo viņa ir maigāka šī te oliju lapa ar stēviju kopā. Jā? Un strādā ar nervu sistēmu. Stēvija dod ļoti labi nomierinošu un balansē viņu ātrāk organismā vienkāršāk, vieglāk. Ja? Tā tad, un arī, protams, pie diētām, pie vārdsakot, visiem kompleksiem šo te labāk ar stēviju. Ja? Jo arī tur vajadzīgs, ja iet uz dievēšanas sistēmu, kā mums šobrīd ir diezgan daudz, tad par to ļoti tagad domā meitenes un vispār domā, ja, bet arī šī te ar stēviju tomēr ir vajadzīga. Arī klāt vēl pie visas dievēšanas sistēmas. Tā tad antibakteriāla, ja, tad visiem iekaisumiem iznīcina vīrusus, baktērijas un sēnīcas un infekcijas. Kā jau mēs iepriekš runājam, arī iznīcina parazītus un izvada tos no organisma. Tas arī ir gandrīz vai galvenais komponents, kas būtu cilvēkiem jāpastāst un jāpasaka, pirms sāk lietot vispār mūsu produkciju iesaka, jo šī te un arī otrs, tātad vienalga, kura oliju lapa, ja, šitais maigāk, otrs būs stiprāks. Bet viņš ir tas galvenais, kas normalizē parazītus organismā, normalizē zarnu darbību. Lai sāktu mūsu bioloģis aktīvās piedevas lietot, ir tomēr šī te flora ir jāsastrādā, jāpalīdz. Jā, tas ir pamatelements. Un mēs, kā jau iepriekš runājam, ka mēs nezinām, kāds ir cilvēks, kas atnāk pie mums, un kas ir jauns, pilnīgi nav lietojis mūsu produkciju, jo viņi ir koncentrēti, viņi drusku savādāk nekā citur. Ja? Tātad, un ar šo te oliju lapu mums vajag viņu palīdzēt, normalizēt šo te funkciju organismā vispār, lai organisms saprot, kas par produktiem nāks, nu pat manās šūnās un manā organismā.
Jo ne tikai tas, ka viņš attīrīs, bet viņš arī pabaros, viņš arī ir sevišķi ar stēviju starp citu. Ja? Es gan teiktu tā, ka tomēr labāk ieteikt ar šo vispirms pirmajiem no sākuma cilvēkiem, kuri nav lietojuši mūsu produkciju. Pēc tam var pāriet uz otru, ja, jo viņi ir stiprāk. Šeit būs mierīgāks rezultāts. Ja, un sākam ar mazām devām. Ja, ar 5, 6, 7 pilītēm un tad tālāk ejam. Ja, līdz pat 10 vai pipit vai pusotri, ja, uz to pusglāzi. Jo ar stēviju var viņu taisīt uz pusglāzi, lai ir efektīgāks rezultāts. Ja, nevis uz glāzi, lai lielāks, ja, bet uz pusglāzi. Tātad ar stēviju ir ļoti labs arī piegrīpas. Tātad visām infekcijām, tad, kad mēs saslimstam arī, tad mēs varam dot cilvēkam šo te olīvu lapu ekstraktu ar stēviju, kura palīdzēs šos te vīrusus, plus vēl proteks, ja piemēram, jāklāt, tad ātrāk rezultāts un ātrāk viņš to saaugstēšanās un visādus infekcijas slimības, ko mēs dabonam, tās viņš normalizē. Ar šo te varu pateikt, kad vēl var viņu arī, piemēram, piekonjuktivīte, tātad acī, asaku dziedze ir iekaisums, konjuktivīts, jā, vai sapūš atne, vai sāk pūžņot aciņas, piemēram, bērniem, jā, var viņu atšķēdīt ar ūdeni un mazgāt aciņas ar ļoti labi un ātri vai likt uz aciņām kompresu. Noņem ļoti labi, ātri noņem, piemēram, acispiedienu. Tad, kad ir sapampums apkārt aciņām, arī šo te kompresu varu, jo viņš ļoti labi ātri sakārto šo te vīrusus, ja noņem to spazmu, arī ja var seju starp citu arī ļoti labi mazgāt, arī ja nav cita nekā, ja vai akal ir, piemēram, jauniešiem ar stēviju var lietot arī pie pinnēm, ja tātad mazgāt, lai tā infekcija noiet nos no pamat elementā, ja nav nekā cita, tad ja ir olīvu lapa, tad mēs varam ar šo te darīt un dezinficēt to savu seju vai roku vai kāju, vienalga, kur mums visādas ir infekcijas, ja mēs varam arī viņu tādā veidā taisīt kompresas, smērēt, skalot ne tikai iekšīgi. Iekšīgi tas ir pats par sevi, ja, bet arī var arī no ārpuses. Ja? Tālāk, tad mēs pie hepatīte. Jā, ļoti labs ar stēviju kopā ir tiešām arī pie hepatītiem, jo viņš attīra aknu šūnas, taukainai aknai ļoti efektīgs ir. Jā, tad piedrūģe, tad pie visām infekcijas slimībām, ko mēs paaugstinātā temperatūra vai gripa, vai kaut kādas, jā, arī ļoti labi, ātri viņš tātad strādā ar šīm te problēmām. Efektīgi ir arī, protams, malārijas gadījumā, tas ir tāda informācija no citām valstīm, bet pie mums ir, piemēram, ir tagad parādījušies līdzīgi odi, lieli tādi tagad esot, jā, kuri sakož un tad žodās tādas kā pumpas, no kurām nevar tikt vaļā. Jā, nu gan izvēlot kā malārijas, jā, bet smērējot un pat dzerot visu, protams, mums ir baņokurš, jā, bet arī šo te mēs varam šīs te apstrādāt un viņš vairs ātri cīnās ar šo te, ar šīm te problēmām. Jā. Tātad, nu, te, protams, es ieliku te jau tādu informācijas dabuju, kad ir ļoti lielas, nu, tādas problēmas, ja, kā ebola, kā Einsteins bārs, kā mēris, pat, ja, jo olīvu lapu ekstrakti, olīvu lapa pati par sevi agrāk taisīja tējās, smidzināja, ēda, dzēra, ja, visādos veidos, kur ļoti ātri un spēcīgi atrastina infekcijas rezultāts, ja. Tātad dod no iekšienas, viņš tīra visu ārā un dzen ārā, ja? Kā es atkal teikšu, kad ir akal ir baņo, bet to mēs iekšīgi nedzirsim, kaut mēs varam to darīt, ja, taisīt dzeramos uz 3 litru ūdens
5-10 pilītes vai pat līdz pusteikarotei uztaisam, nostādinam un varam dzert un dezinficēt savu organismu. Jā, bet nu, tas tā ekskluzīvi. Bet ar šo te oliju lapu mēs tomēr to varam darīt un ir jādara visu laiku profilaksē, lai mums ir sevišķi tagad jāatkārtošos, kā pagājušreiz teicu, ja iet uz to, ka atkal būs kaut kāda infekcija uzplūdi, atkal kaut kādi visādi traļi vaļi, ja mums nāks virsū, mums vajag profilaksu, mums vajag mums aizsargāties. Ja, tad abas oliju lapas mēs viņus lietojam, atkal teikšu, ka vienmēr kā maizi. Ja, bet tas tā ir, jo profilaksi mums ļoti, ļoti spēcīgi vajag. Cukuru līmeni asinīs oliju lapa normalizē, bet arī ar stēviju to dara ļoti, ļoti, nu tā, es teiktu, ātrā veidā, jā, bet tai pašā laikā cukuru mēs asinīs ar oliju lapu arī mēs varam balansēt, jā, tad nolaižās lejā, ja ir ļoti, ļoti augsts, viņš, piemēram, uzceļās, iedzeram oliju lapu, pusglāzīt ūdens ar oliju lapu, un viņš noiet lejā, jā, tā kā mēs, nu, varam kā es teiktu, sanitāru mājās, kurš balansēt šo te cukuru līmeni, lai nav slikti, ja? Var arī cukurniekiem, arī var ieteikt arī līdz jau sataisīt gatavu dzeramo pudelītē, ja paceļās cukurs, tad iedzeram šo te ūdenīti, un viņš noiet cukurs lejā, lai nav klēkums, lai nav problēmas, ja? Viņš tā stēvī to dara, ja? Tas tāds atkal viens knifiņš, ar ko mēs varam palīdzēt, ja? Un stēvija arī ir, un oliju lapa ir tā, kā jūs teicu, pie ievēršanas programmas, jo stēvija ir tā, kas strādā ar attaukošanos. Tad viens no produktiem, kurš palīdz sašķelties taukiem, ja? Palīdzēt un izvadīt no organismā ārā, ja? Samazina sklerozi risku, ja? Tātad viņš papildina un normalizē un jāatjauno šūnu un balansē šūnu, tad visā organismā, tad smadzenēs ar mums būs tas, bet tad automātiski jau būs sklerozes riska smazināties, ja? Sliktais holesterīns arī balansējas, pazemina asins spiedienu normalizējas, novērš asins recēkļu veidošanos, jo viņš baro un normalizē un šūnas, tad ja viņas arī normalizēsies, tā kā mēs pagājušajā runājam pa B12, ja abas divas saliek kopā, šūna ir ātrāk vesela. Tad citu, ja? Novērš spazmas muskuļos un zarnās. Tātad, ja ir kolikas, ja ir zarnu necaurlaidība, ja ir zarnām, nu, kaut kādas problēmas, tad mēs ar šo te, ar stēvī kopā ir vieglāk, un normalizējies un palīdzēt var. Ja ir tiešām aizcietējumi, nu tad tur būs tā grūtāk, jo viņa ir mīksta, var to oliju lapu. Nebaidamies, mēs ir sevišķi, kas jau lietojam daudz jau mūsu produkciju, ja? Varam mēģināt un nebaidīties šo te produktu stiprākus dzert. Piemēram, oliju lapu mēs dzeram nevis vienu pipetīti, bet pieņemsim, ja ir vajadzība kādai infekcijai, ja kaut kam liekam divas pipetītes, ja? Stiprāku nebaidamies, viņš nekas slikts mums nenotiks, ja? Viņš tas, kas būs slikts, tas, kas viss tur nestrādās, ka vajag, viņš izvadīsies no organisma ārā, ja? Bet būs palīdzība cilvēku, nu, pats sev, viņš, piemēram, pie spazmām, viņš tiešām palīdz, jo iedzer vienkārši stiprāku. Es pati citreiz arī lietoju viņu vienkārši, pat nešķaidot, iepūšu mutē un viss, ja? Pēc pārstumām ideāli viņš strādā. Tātad, un nu, kad, protams, nevar, tad, kad mēs kaut ko nepanesam, piegrūtniecības nevajadzētu viņu lietot, un tad, ka barojam bērnu ar krūti, ja, un pie cukura diabēta ārstēšanai, ar stīviju, tad ar stēviju. Ja ir augsts ļoti cukurs, jo tu nezini, cik ātri viņš tur noliksies lejā, ja pirmam kārtām, tāpēc ir tā, ka sou, ja, vai var pa drusciņam sākt, ja, pie cukura diabēta, ja lieto
Kādus medikamentus ir sevišķi, ja insulīns, jā, un liela tā, tad, nu, ar steviju, tad ņemam otru. Bet sākam ar mazām pilītēm, jo viņš tad tur kritīs lejā, lai nav tā, ka ar tabletēm mēs nostitam to cukuru un kā kaut nav pa zem, ja, jo steviju ļoti ātri liek nu, lejā to cukuru. Ja, tas tā. Tagad mēs pāriesim uz olīvlapu ekstraktu parasto, tātad pa olīvlapu jau mēs izrunājām, kas viņa tāda ir un ko no kā viņš tur ir un ko viņš mums dod. Bet šis te papildus olīvlapu ekstrakts, šis ir stiprāks, tur nav klāt stēvija, jā, tātad tīrs olīvlapu ekstrakts, šeit ir 54%, es neuzrakstīju, bet 54% ir šīs te olīvlapu ekstrakts, pats tātad koncentrētāks, jā, un nav, protams, šī te stēvija klāt, jā, viņš tā ir, nu, viņš tāds stiprāks, kā es teiktu, jā, tāda, pret drūdzi ir joprojām, ja nav viens mājā, tad ņemam otrs, un es teiktu tā, ka šos te produktus vajadzētu pilnīgi visiem, mājās būt arī pie vīrusiem, pie visām saaugstēšanām, jā, un ļoti ātri viņš to dar un palīdz. Pie drūdža ļoti efektīgi, jā, arī bērniem. Par bērniem runājot, ka mēs varam lūdzu sākt viņiem dot arī mazajiem, jā, nu galīgi zīdaiņiem ne, bet kaut gan arī zīdaiņiem pa pilītē var likt klāt pie dzeramā, pie sulām, pie kaut kur klāt pie ūdens, ja kad dzer pudelīti, pieņemsim var pāris pilītes piepilināt un viņš tik un tā balansēsies, jā, viņš tik un tā arī mazajiem bērniem vajag parazītus normalizēt sevišķi tiem, kam ir dzīvnieki mājās. Jā, kuriem ir dārzi, kuri ļoti daudz pa āru staigā, jā, ko, lai šī te parazītu normalizācija organismā būtu, jā, un arī tai pašā laikā aizsargātu šūniņus, lai viņi ātrāk attīstītos un balansētos un nepieliptu šīs te vīrusi. Arī var ļoti, ļoti kopā ar mūsu propolisu bērniem, tas ir vispār ideāli profilaks. Jā, lai nesaslimtu, vienkārši padzeramies ūdenītis, tak nav jāliekt ne pipete, ne divas klāt, bet dažas pilītes mazajiem bērniņiem iesaku un var. Jā, var. Paskatāmies video apkārt, ieejam YouTube, paskatāmies, kā mums rāk, kā turku bērni dzer mazi zīdaiņi, jo viņi liek klāt, profilaksei un nebaidās. Nebaidāmies arī, jo mūsu produkts ir tiešām ekoloģiski. Jā, pie brūcēm. Viņš ātrāk palīdz var gan skalot, gan smērēt, gan likt kompreses, ja, gan uzpūst. Liek arī šķaida un liek iekšā pudelīties ar pulverizātoru, kur visu brūcītēm uzpūš vienkārši arī nu, kā miglotāju tādu. Ja. Arī tā viņš ļoti labi strādā brūcēm, pieņemsim, ja? Vai bērniem mutē, kad ir stomatīti, ļoti efektīgi strādā kopā ar propolisu vispār, ja? Un pie sēnītēm. Pie sēnītēm arī mēs varam, ja nav baņjo mājās vai vispār sāk cilvēks, tad var arī ieteikt šo te olīvu lapu piepilināt klāt pie ūdens, kur mercējam kājas, vai vienkārši skalojam, vai vienkārši mazgājam. Var visur viņu piepildināt klāt, sēnītis mazināsies un vīrusi nebūs. Ļoti labi arī olīvu lapu ekstrakts noņem visas smakas. Tātad gan kāju, gan roku, gan mutes, jā, arī visur mēs viņu varam piepildināt un darboties un efektīgi strādā. Jā, protams, es tā vienmēr saku, mums ir baņo, bet ja tā nav, vai arī abus kopā, vienu dienu, piemēram, pie kājas sēnītēm, var arī darīt tā, ka vienu dienu ir baņo, otru dienu mēs mērcējam ar olīvlapu ekstraktu, jā, piepilinām pie tā ūdens un mērcējam. Viņš arī darīs savu funkciju, savas darbības, jā. Ļoti spēcīgs ir viņš arī kā antioksidants, tātad aizsargā mūsu asinsvadus, aizsargā mūsu imunitāti, paceļ imunitāti, stiprin, ja? Ja viņš ir domāts
ja viņš arī ir kā tīra organisma, tad viņš arī iztīrīs visu slikto un pacels mūsu augšā, tas ir automātiski. Ja? Tā kā mēs to, viņš to ļoti labi dara. Ja, un aizstargās un mazāk mēs saslimsim. Pie dizentērijām, tātad, kā jau iepriekš mēs teicu, kā es teicu, pie ar stēviju kopā, tā arī šis te stiprākais mums arī strādā pie zarnu problēmām. Ja, tātad, vai nu ir tiešām dizentērija, tas jau ir tā pārspīlētāk, kas teiktu, bet kaut vai mīksts vēders vai graizē vēders, ja, tad arī var iedot arī bērniem, neaizmirstam arī par bērniem. Ja viņam graizē vēderiņš, var piepilnāt iedzer šādu ūdenītu, viņam pāries šīs tas pazmas. Arī pieaugušajiem. Ja, gāzes ļoti labi noņem. Ja. Vai, piemēram, arī, ka kaut ko stiprāku mēs apēdam un sāk mums aizkuņas iedzer sāpēt, vai žults mums nepareizi bieza. Ārstrap citu oliju lapa ļoti labi tam palīdz. Noņem tos pazmas. Sēdamies šašlikus. Jā, un mums sāk spiest. Iedzeram oliju lapu, mums pāriet spazma. Jā, tas tā ir. Un ir rezultāti. Jā. Tātad, un viņš ļoti labi oliju lapa palīdz arī šo ādus ādas problēmām. Var gan iekšīgi dzerot, gan arī es teiktu, arī varam smērēt, piemēram, kam ir psoriāze, kam ir ādas problēmas, ja? Arī, jo viņš atjauno šūnas, viņš normalizē ādas šūnas, ja? Tā, pie vēžu slimībām, ja viņš, es teiktu tā, ja olīvu lapa mūsu dezinficē, ja mums olīvu lapa mūsu attīra no, gan no parazītiem, gan šūnas sakārto, tad viņš būs automātiski arī kā vēžu slimībām būs kā profilaksa, jā, tātad mazāk mums būs šīs te kaitas. Aids slimniekiem viņš arī ir kā nomierinātājs, viņš to šūnu mazāk, nu, vēl sakot, viss šīs te, es teiktu, trakās slimības, jā, kuras mums šeit ir pieminētas, viņas ar olīvu lapu tā kā nobremzē, kā mazina, jā, palīdz to stresu noņemtām šūnām, ja, un viņš līdz ar to tās sliktās šūnas, viņas sāk dzīties ārā no organisma. Pie reumatismu sāpēm, tā kā jūs teicu, arī pie muskuļu sāpēm un arī pie reumatismu sāpēm, arī oliju lapē ļoti, ļoti spēcīgs produkts. Pret bronhītu, ja, tad visām infekcijām, par ko jau mēs runājām. Pie pneimonijas. Pie pneimonijas ir vajadzīgs drusku stiprāks. Jā, bet nu, mēs jau, protams, katrs mēs sakam, redzam, jūtam. Jā, pie pneimonijas ir tā, oliju lapu mēs varam pazert no rīta. Vakarā nē, bet no rīta. Lai visu dienas laikā tā infekcija mazināties, bet arī oliju lapa ir tā, kas dzen lieko ūdeni ārā. Tātad, ja būs plaušās ūdens, olīvu lapu palīdz izdzīt no šūnām ārā, atsakot, lieko ūdeni. Ja? Tātad, viss alveolus tur normalizēsies. A, B un C hepatītam. Kā jau tā olīvu lapa, tā arī šis arī palīdz un normalizē un palīdz šo te cukuru. Ja mēs ilgstoši viņu lietojam, kuru var lietot, bet arī zinām, ka mums ir jālieto vismaz 3 mēnešus, un tad ir mēnesis pārtraukums vai pat pie olīvu lapas tomēr 2 nedēļas, bet pārtraukums tomēr vajag drusciņi, bet vajag, lai organisms saprot, jā, jo viņam vajag atalpoties no kāda produkta un atkal kaut ko pamainam un atkal ejam citu. Jā, tad viņš sapratīs, kas kā ko un ar ko. Jā, tātad nogurums, jā, viņš normalizē nogurumu. Ja ir ļoti, ļoti specifisks, nu, cilvēkam ir tiešām nogurums, kuru mēs atnākam mājās pēc darba, protams, mēs esam visi noguruši, pārguruši, bet tai pašā laikā var iedzert vakarā šo te oliju lapu, kur lai nebūtu tāda, nu, galīgs tāds, nu, ka cilvēks ir galīgi un nav spēka neko vairs darīt, ja, tad mēs oliju lapu varam dzert. Ļoti labi, starp citu oliju lapu pašā vakarā, kā jau zinat, 21-23, varam iedzert,
lai viņš normalizē pa nakti mūsu ādu stāvokli un arī mūsu miega fāzes normalizē. Oliju lapa ļoti labi, bet ar stēviju ieteiktu labāk. Viņš arī ar nervu šūnām strādā un nervu sistēmu ar stēviju būtu miegam labāks nekā šis te ir stiprākais, ja? Bet var arī, ja nav, tad mēs tik stipri vienkārši vakarā nedzeram, liekam puspipetīti, pieņemsim, ja? Un arī darīs viņš savu darbu. Pozitīvi ietekmi ir uz kaulu veselību. Jā, uz kaulu veselību, jo oliju lapa izdzīs parazītus, izdzīs slikās šlakas, visus metālus izdzenārā, ja? Līdz ar to palīdzēs kalcijam, palīdzēs uzsūkties mūsu mikroelementiem, mūsu kaulos, kaulu sistēmā. Jā, kā jau es teicu, viņš arī strādā ļoti labi un palīdz apnu darbībai. Un tā kā jau zināt, kad un nieru darbībai, ja, viņš šīs te galvenās sistēmas, viņš sakārtos, iztīrīs, un caur nierītēm tad mēs varam ātrāk, viņš pareizāk un labāk uzsūksies, un līdz ar to palīdz arī kaulu veselībai. Ja, palīdz uzsūkties pareizi, mikroelementiem, kas ir vajadzīgs mums papildus pēc tam, jā, un jeb kopā dzerot. Tā tad, un oliju lapa neļauj sēnītēm un vīrusiem zaudēt savu vitalitāti. Tā tad, viņš no oliju lapa normalizē šīs te sēnītes, kā jau tāpat ar kādrāk mēs runājām, kad ir jābūt mikrobiem, ir jābūt sēnītēm, ir jābūt visam, bet jābūt ir normā. Oliju lapa ir tā, kas šos mikrobus balansē, ja, normalizē organismā. Un ja pa daudz, viņš dzen ārā un beidz no, ja. Jo oliju lapa ir tā, kas mums palīdz tieši šos te nelabās lietas visas mūsu organismā izdzīt ārā tik daudz, cik viņš ir vajadzīgs, ja. Un nevis tā pa tīro. Jo nedrīkst būt tā, organismam ir jābūt tomēr arī šajā visā balansā. Visam jābūt ir balansā. Oliju lapa ir mikroorganismiem ļoti rezistēti pret antibiotikām. Tātad oliju lapu dodam noteikti cilvēkiem tiem un ir jādzer tiem, kas dzer antibiotikas. Ja? It kā viņš ar to antibiotiku viņš ārstē, dakteris izraksta, mēs dzeram, ja, bet antibiotikas mums nosēžās šūnu sieniņās starp muskuļos un kur tikai viņš nenosēžās. Antibiotikas izdarot, mēs viņas vienkārši ārā, mēs viņas dabūnam tikai 5 gadu laikā. Tā ir pierādīts. Tas viss nosēžās, bet mēs varam palīdzēt, lai ātrāk tas būtu. Viņš izdarīs savu darbu, bet tas liekais process, kas tajā tabletē tur ir iekšā, viņš nosēžās šūnās visur, kur jāorganismā mūsu asinsvados un visur runā un aiztais mūsu šūnas ciet. Ja, un imunitāte uzreiz hau un līd lejā. Ja. Oliju lapa būs kopā papildus dzerot vēl klāt, viņš uzreiz to lieko izvadīs no organisma ārā. Ja, tad viņš neļaus tai antibiotikai sabēgt mūsu organismu. Viņš darīs savu procesu, bet nu, viņš palīdz arī pie reizes sabalansēt visu to. Psoriāzē, kā jau mēs iepriekš arī ar stēvī runāju, kad psoriāzē, jo ādas šūnas oliju lapa ļoti labi attīra. Ja, tad viņš arī noņem visu to nošt un palīdz tai sēnītei iznīcināties. Ja? Ātrāk no iekšpuses, dzerot iekšā. Var viņu smērēt, kā es teicu, var smērēt, var mērcēt, var visu arī darīt ar šo, ja, papildus vēl daudz ko citu, ja, ko jau zinām, ar ko mēs runājam, par psoriāziem, par ādas slimībām, ja, mums ir daudz, ar ko varam palīdzēt, bet oliju lapa ir tā, kas mums no iekšpuses tīrīs šūnas, ja, un arī pret čūlām, ja, oliju lapu dzerot ir rezultāti, arī mūsu meitenēm ir rezultāti, oliju lapu dzerot, strādā un sakārto un iznīcina, piemēram, trofiskās šūles. Ja? Viņas pazūd vienkārši gan no ārpus, gan no iekšpus. Ja? Viņas sārstējās un ļoti ātri tiek galā. Ja? Un atpakaļ vairs nenāk. Ja? Arī tāpat kā arī pie meningī. Tātad tās būs galvšūnas, ja? Tātad smadzeņšūnas. Arī ļoti labi izārstē un palīdz mums izārstēties. Nav jālietot ķīmiskie produkti. Ja?
Tad beigās mēs par to, kā ir jālieto. Galīgi jauniem cilvēkiem, tie, kas nezin mūsu oliju lapu, iesaku noteikti pastāstīt, iestāstīt, pateikt to, ka nedrīkst dzert no citām kompānijām kopā ar mūsu oliju lapām. Ir ļoti slikti rezultāti, ir cilvēki pārspīlē, pārdev, un viņi nesaprot. Kategoriski pabeidzam vienu un tad dzeram mūsējos. Nevar, jo ir man pašai bijis tāds klients, kas dzēra gan tur kādu citu kompāniju, gan mūsu oliju lapu, un aizgāja tieši otrādi, bija process uz otpus, ka aiziet vispār vēders ciet un nestrādā vispār nekas, ja? Un, protams, kad cilvēks saka, ka jā, tā ir mūsu vaina, bet pats cilvēkam tā ir jāpastāst un jāparunā, ka mums ir mūsu produkcija ir cita formula un cita pavisam savādāks produkts no visiem citiem pasaulē, ja? Un nedrīkst ar viņu kopā komponenti. Medicīniskie produkti, kas ir aptiekā, tas ir savādāk. Viņi strādā molekulāri. Ja, bet tie, kas ir bioloģis aktīvās piedevas, arī no aptīkas, starp citu, neiesaka kopā ar mums dzert vai taisīt starplaikus. Nevar kopā dzert. Ja, obligāti. Tas ir, tā kā likums. Ja. Atceramies, mums ir citas jonizētas, mums ir jonizēta formula, un tā ir ļoti svarīga. Viņi ļoti spēcīgi strādā un ļoti dziļi strādā mūsu produktu. Ja? Tātad mēs sākam ar 5 dieniņas pa 5 pilieniem uz pus glāzi silta ūdens tukšā dušā no rīta. Ja? Tātad sākam tās 5 dieniņas, lai mūsu organisms sāk pierast. Lai organisms saprot, tāpat tās kā arī, ja taisam pārtraukums un sākam dzert. Mums ir savādāk, kas jau gadiem kaut ko mēs te dzeram, mūsu organisms visu to zina un mūsu organisms jau zina un šūna jau to saprot. Atceramies, ka šūna ir atmiņa. 3-4 dienas mēs padzersim, kaut ko citu dodam, šūna saprot, kas notiek, ja viņai ir atmiņa. Bet ja kaut kas jauns, tad viņi nesaprot, uz kuru pus doties, ja, ar ko viņu darīt. Tāpēc ir pamazām dzevišķi mūsu produktiem, ja, jo viņi ir ļoti, ļoti specifiski. Un tad pēc tam 4-5 dienām, tad jau var palielināt šos pilienus līdz 10-15 pilieniem. Tā ir viena pipetīte vai pat pusotra, kā mēs paši jūtam, kā mēs paši daram, un tad uz glāzi silta ūdens. Tas ir šim, ja tātad stiprākai molīju lapai. Ar stēviju mēs ņemām tikai pusglāzi, ja? Lai viņš tur tā savādāk, viņš tur drusku strādā, ja? Bet silta ūdens, ne augstu, ne karstu, ja, bet siltu. Tādu, vai sajaucam karstu ar augstu kopā un tad iepilinām šo te. Un lejam vispirms ūdeni un tad to pipetīti mēs pilinām klāt, ja? Nevis vispirms iepilinām un lejam to ūdeni. Tāpat arī atceramies par tējām, ja vēlreiz atgādināšu pierēzi. Par ūdeni runājot, lejam vispirms ūdeni un tad liekam tēju, jebkuru tēju īstenībā. Vienalga, kaut vai veikalā pirkto ir savādāk, kad tu liec viņu, lej to ūdeni uz to paciņu virsū vai ieliec to paciņu tai ūdenī. Ja? Tāpat arī cevišķi mūsējās, jo sapanīni pazūd, visas vielas mēs noskalojam nost, un mūsējās pavisam savādāk strādā un rezultāti pavisam savādāk, tad dzer pareizi un ne karstu. Tējai jābūt ir 70 grādiem, 72 grādiem īstenībā. Viens jau nemērīs, bet nav karsts, ja tāds vārošu ne. Ja? Un tāpat arī ar oliju lapu un arī propolisu, arī mūsējo ir jābūt siltam ūdenim. Ja? Jo mēs dzeram tukšā dušā no rīta, ja? Tad ir jābūt visām gļotām noskalotām pie reizes, var vispirms pusglāzes siltu ūdens izdzert, un tad oliju lapu mēs varam dzert arī. Tā var darīt, lai mūsu nakts visas gļotas noskalojās nost, ja, un gan uz mēli, gan uz gļotādā mutē, barības vadā un viss, un pēc tam mēs varam dzert arī oliju lapu, arī vēl pusglāzi vai glāzi ūdens. Pirmkārtām būs ūdens vairāk, otrām kārtām tas, ka būs savādāk arī reakcija un būs savādāk rezultāti. Nu tā, varbūt ir jautājumi par oliju lapām.